Par Rīgas brīvostas ostas policijas darbu esam runājuši jau iepriekš. Skaidrs, ka tās primārais darbs ir rūpēties par kārtību ostā gan uz ūdens, gan visā plašajā sauszemes teritorijā abos Daugavas krastos. Taču tas, ka ostas policijas vīri ir iesaistīti arī vides aizsardzībā, domāju, tas daudziem būs jaunums. Inspektors Vilnis Puskuns ostas policijā strādā kopš tās dibināšanas. Tie ir jau gandrīz 10 gadi. Viņa darba zirgs ir šis ātrgaita skuteris, kurā mēs kāpjam iekšā, lai dotos apgaitā pa Daugavu. It kā jau galveno trauksmes cēlāju atpūtas kuģu navigācijas sezona jau ir beigusies, taču darba uz ūdens netrūkst arī rudens mēnešos. Tagad ir jāuzmana makšķernieki, kuri azartiski makšķerējot var nepamanīt, ka atrodas pašā kuģu ceļa vidū. Kā viena laiva kaut kur tur laikam pie Bodrājas ir. Taču vēl viena un daudz grūtāka pamanāma problēma ir malu zvejnieki, kuri šajā laikā mēdz būt īpaši aktīvi. Tur jābūt trenētai acī, lai pamanītu kādu nelegālu iemestu tīklu. Kaut kāds pudeles aizdomīgs peld, ir sevišķi plasmasa, jā. Jo, nu, kāpēc aizdomīgi? Tāpēc, ka Daugavā ir strauma, bet pudeles stāv uz vietas, saprot. Labvakar! Sveiki! Inspekcija! Gatavojam. Jau vairāku gadu garumā ostas policija aktīvi sadarbojas ar valsts vīdes dienestu malu zvejniecības apkarošanā. Šajā laikā starp abām institūcijām ir izveidojušās labas partnerattiecības. Kopā ar ostas policiju tad veicam arī sadarbību zvejas un makšķerēšanas noteikumu ievērošanas kontrolē. Šīs pārbaudes principā notiek lieguma laikos, kas ir pavasarī. Pavasaros un rudeņos. Ostas policijas priekšnieks Valdis Voņs min, ka situācija ar malu zvejniecību tiek uzraudzīta nevien rutīnas darbos, bet arī ar vīdes dienestu kopīgi rīkotos reidos. Parasti tas notiek diennakts tumšajā laikā, nu, kad ir iespējams kaut kādas pārkāpumas konstatēt. Ostas policijas priekšnieks norāda, ka sadarbība ar vīdes dienestu notiek arī citās sfērās, kā piemēram kopīgi tiek uzraudzīts terminālu un ostas uzņēmumu darbs.